Latvijas infektoloģijas centra reorganizācija neapdraudēs ne diagnostiku, ne ārstēšanu, ne zinātni un finansējumu laboratorijai. Trešdien pēc centra apmeklējuma un tikšanās ar darbiniekiem uzsvēra veselības ministra Ingrīda Circene. Paliek gan šīs ēkas, šis personāls, viss šis ārstniecības darbs paliek šeit. Mēs runājam patreiz par to, ka mēs atdalām no ārstniecības darba epidemioloģisko daļu. Veselības ministrija jau pērnā gada nogalē nolēma no 1. aprīļa reorganizēt LIC. Tā funkcijas sadalot starp Rīgas Austrumu slimnīcu un jaunveidojamo slimību kontroles un profilakses centru. Pēc patreizējās tās situācijas, kā ir mums ir kopā LIC-ā gan ārstniecības darbs, gan arī epidemioloģiskās uzraudzības darbs, kas nav saistīts ne ar stacionāru, ne ar ārstēšanu. Un līdz ar to visur pasaulē un Eiropā šī daļa, kas saistās ar datu bāzēm, reģistriem, epidemioloģiju, analīzes plānošanu, veselības sistēmā, prevencijas profilakses darbu, viņas ir atsevišķas institūcijas. Patreiz mums neinfekciozo slimību reģistri neatrodas epidemioloģijas centrā. Līdz ar to tiešām, lai mēs savāktu datus, mums ir jāiesaista vairākas institūcijas. Izvērtējot visu to, kādā veidā mēs varētu tiešām efektīvāk šo darbu veikt vienā centrā, tas tiek veidots epidemioloģijas centrs, tiek paplašināts, stiprināts kopā ar neinfekcijas slimībām, un tādā gadījumā viņš ir slimību profilakses un kontrolas centrs. Un tā daļa, kas ir tieši ārstniecības darba saistībā ar infekcijām, gan infektoloģijas centrs, gan tuberkulozes slimnīca, šī daļa pāriet kopējā ārstniecības šajā rakus daļā. Un līdz ar to nekādā veidā netiek traucēts ne ārstniecības darbs, ne diagnostikas darbs, laboratorija paliek pilnā apjomā ar visu finansējumu, kas ir vajadzīgs. Bet, nu, protams, katras izmaiņas ir, protams, bažu, un es saprotu, ka tas tā var būt. Un tādēļ es arī piedāvāju braukt un šeit runāt ar darbiniekiem, lai nav šī pastarpinātā informācija un radītu tomēr lielāku drošības sajūtu, ka netiek traucēts ne laboratorijas darbs, ne šī diagnostika, ne ārstēšana, ne zinātne. Un līdz ar to es domāju, ka tas ir tas ceļš, kas mums ir ejams, lai mēs varētu novērst dažādas neskaidrības. Reorganizācija ir izraisījusi līdz darbinieku un pacientu pretestību, kuri kategoriski aicinājuši nepieļaut līdz reorganizāciju. Tomēr Veselības ministrija tāpēc savus plānus attiecībās centra nākotni nedomā mainīt. Protams, kolektīvs ir uztraukts. Tomēr kolektīvs neredz tādus skaidrus argumentus reorganizācijai. Viņi nav aprēķināti ekonomiski ieguvumi, arī nav sapratams, kāpēc tik steidzami jārisinā šo jautājumu, un varbūt šo jautājumu varētu risināt savādāk. Un tīpaši tātad nav saprotams kolektīvam tāds moments, kā Epidemioloģijas centrs ir novērtēts ļoti augsti un pilda savas funkcijas un attiecīgi startautiski ir novērtēts. Un līdz ar to tādēļ ir zināma mēra diskomforts kolektīva un nesaprašana. Gribu pateikt, ka nevajag tagad steigties, nevajag tagad kaut ko apdraudēt, jau tas, kas ļoti labi funkcionē. Līdz darbinieku lielākās bažas ir, ka reorganizācija sagraus vienotu infekcijas slimnieku veselības aprūpes sistēmu, kas vienā iestādē ietver ārstēšanu, diagnostiku un epidemioloģisko uzraudzību. Līdz iekļaušana Rīgas Austrumu slimnīcas sastāvā viņuprāt kavēs mediķu sagatavošanos neplānotiem infekcijas slimību uzliesmojumiem, jo slimnīcas finansējuma modelis to ierobežos. Veselības ministrija joprojām nav aprēķinājusi, kāds būs līdz reorganizācijas finansiālais ieguvums. Līdz 17. februārim izveidotajai darba grupai ir jāizvērtē finansējuma sadalījums pa jomām. No, protams, ka mums ir jāizvērtē arī izmaksas dažādās jomās, un tas ir tas darbs, kas līdz 17. februārim mums darba grupā tiks iesniegts no LIC-a par dažādu veidu izmaksām uz vienu pacientu. Līdz šim mums nav datu konkrētu par to, kā no šiem 15 nepilniem miljoniem, cik ir zinātnē, cik ir laboratorijai, cik ir ambulatorai daļai, cik izmaksā viens pacients konkrēti. Un līdz ar to, līdz 17. februārim, kamēr šie dati tiek iesniegti, par konkrētiem skaitļiem, varbūt, ka mēs arī ļoti precīzi nevaram jums sniegt šo informāciju. Savukārt jaunā slimība profilakses un kontrolas centra izveida papildu līdzekļus neprasīšot. To Veselības ministrija plāno īstenot esošā budžeta ietvaros.